Мы знаем, вы слушаете Радио Болтком. Утро на Болткоме. Да, доброе утро еще раз. Александр Шунин, Абик Элкин в студии. Много мы говорим о развитии города, о том, что меняется. И, конечно же, последние сообщения тоже вызывают определенные вопросы, потому что речь идет о том, ну, хотелось бы выяснить как раз-таки, о чем, собственно, идет речь. На прошлой неделе прозвучало, ну, потому что Рижская дума рассматривала вопросы, как ограничить центр от от транспорта, сделать его более чистым, не таким загазованным, и речь уже идет чуть ли там не о запрете на въезд частных автомобилей в центр города или вообще, или по определенным дням, или по определенным часам, или прочие ограничения. О чем, в принципе, идет речь? Об этом мы попросили рассказать более подробно, чтобы не было слухов, Инесса Андерсена, руководителя комитета городского развития Рижской думы. Инесса Андерсена сейчас с нами на прямой связи. Доброе утро, спасибо, что нашли время. Да. Итак, самое главное, о чем идет речь, откуда вообще появились эти затеи и к чему они и когда приведут? Вот это вот введение так называемых зон низкой эмиссии, Zero Emission Zones, ZEZ. Jā, es ceru, ka šodien mazliet viņi kliedēšu kādas, varbūt tās bažas, bet tas, ko mēs sākam šajā gadā darīt, mēs sākam pētījumu, kādā veidā Rīgā samazināt piesārņojumu. Un gada laikā mēs skatīsimies, kāda ir dažādi piesārņojuma avoti, un no piesārņojuma avoti, mēs zinām, ir automašīnas, bet ir dažādi veidi automašīnas, ir vieglās automašīnas, ir komerces transports, ir sabiedriskais transports, un pētījuma rezultātā tiks skatīts, kādā veidā mēs varam tiešām samazināt gaisa piesārņojumu, kas ir Rīgā, jo kāpēc mums tas ir jādara? Mums ir norādes no vidas un reģionālās ministrijas, ka Rīgā, Rēzeknē un Liepājā, nu ne visā pilsētā, bet centrālajā daļā gaisa piesārņojums pārsniedz to normatīvo standartu, kas kādā līmenī tas ir pieļaujams. Ne katru dienu, bet ir vairākas reizes gadā, un šī tendence palielinās. Tad ziņā, ja mēs kaut ko nedarīsim, tad paliks tikai sliktāk. Un, diemžēl, gaisa piesārņojums ir tāds, ko cilvēki ar aci bieži nevar redzēt, bet tas izpaužās uz cilvēku veselību. Un man šķiet, ka mēs par veselību, mums nevienam šajā laikā nav jāatgādina, ka veselība ir vissvarīgākais, kas mums ir. Eiropas Savienības rādītāji rāda, ka gaisa piesārņojuma Eiropā dzīves ilgums samazinās pa 8 mēnešiem. Un tad ziņā man nav datu, kā tas varētu būt šobrīd Rīgā, bet es ceru, ka šī pētījuma laikā šie dati mums arī būs kādai tā ietekme tieši uz veselību. Un tad arī šī gada laikā mēs arī būs vairāki scenāriji, kā to var ieviest, kāda veida mēri būtu jāpieņem. Спасибо за первые пояснения, но ваш коллега, председатель Думского комитета жилищного и по делам среды, как раз-таки профильного, Эдмундс Цепуритис, буквально параллельно, чуть раньше нашей беседе в интервью ТВ-3 в программе «900 секунд» заявил уже, он прямо числительное назвал, что в ближайшее время для улучшения качества воздуха в Риге количество автомашин должно быть снижено на 20%. То есть уже какие-то расчеты есть. И в дополнение к этой части вопроса вторая. Ведь мониторинг качества воздуха проводится в Риге постоянно. Есть несколько точек, постоянно снимаются показатели, вот эти вот такие будки серого цвета с циферками на потолке, на крыше. Но до сих пор, я помню, как правило, были сообщения о том, что качество воздуха в городе соответствует нормативам. То есть, соответственно,
поменялись нормативы или нет? Jā, es varu pateikt tā, ka vidējais rādītājs ir normāls, bet ir, pieņemsim, dienas vai dienas laikās individuālas stundas, kurās tas gaisa piesārņojums ir tiešām pārsniedz normas. Un tad, tāpēc ir jādomā, ka tādā ziņā, ka tas, tā gaisa kvalitāte ir jāatrod vienmērīgāk, lai nav tā, ka tajā brīdī, kad cilvēki arī dodās ar kājām uz skolu, pieņemsim bērni no rīta, un tajā pašā laikā ir arī ļoti slikts gaisa piesārņojums. Nu, tādā ziņā, varbūt vidēji pa dienu mums ir normāla gaisa kvalitāte, bet ir tādas vietas un laika, kuros tas gaiss nav pietiekams kvalitāts. Tas, ko Edmunds Cepurītis teica, tuvākajā laikā viņš to domāja tādā nu, 2, 3, 4 gadu laika periodā. Tas nenozīmē tuvākais laiks. Mēs esam saprotam, ka tas nav rīt vai parīt. Tas nav šogad un visdrīzāk arī nebūs nākamgad. Bet kaut ar šo periodu nu, mums ir jādomā, kā tiešām samazināt 20% apmēram kopēju apjomu, tad tas ļaut arī, ka visi ir ieguvēji, ir arī pašas automašīnām būtu vieglāk izbraukt centru, jo centrā galvenokārt sastrēgu. Kad sabiedriskais transportā būtu vienkāršāk un paralēli šo gadu laikā mums arī būs jaunie elektrovilcieni, tā kā mēs ceram, ka daļa cilvēku varēs pārsēsties un gribēs arī varbūt ne katru dienu, bet pārsaisties uz sabiedrisko transportu. Ну, осмелюсь предположить, что качество воздуха наиболее вот эти низкие плохие показатели показывают утром и ближе к вечеру, то есть 2 часа пик, когда все едут на работу, все и в школы, и в кружки и так далее, когда все возвращаются по домам. И это происходит, как правило, в центре города. А какие из этого напрашиваются выводы? Освободить центр от людей, в самом хорошем смысле, чтобы меньше ехали, можно разными способами, например, запретом, либо переносом учреждений, тех же самых школ, ну, не то чтобы переносом, а перенаправлением, чтобы больше учились в районных школах. Ведь так? Те же самые кружки детские, чтобы не надо было везти в центр, соответственно, чтобы была инфраструктура в спальном районе, ну, условно, Имонта, Плявники, как угодно можно назвать. То есть это, в свою очередь, какой позволяет сделать вывод? Нужно будет перераспределить денежные потоки на те же самые системы образования, то есть из транспортного комитета переложить в карман, точнее, департамента, в департамент образования. Или есть какие-то другие соображения, которые вы уже обсуждали? Jā, noteikti arī tie kādi pakalpojumi, tas tādā ziņā skola ir pakalpojums, ko pašvaldība dod vai bērnu dārši ir pakalpojums, tas noteikti arī mums ir jāskatās komplektā. Bet skolās mums noteikti tā ir, skolas jau mums ir ļoti plašs tīkls, bet jautājums ir par to dažādo kvalitāti un vienmēr jau vecāki grib savām bērnām ir pašu labāko. Īmenu. Tāpēc ir tā ir viena no mūsu arī prioritātēm, kā celt tieši kvalitāti dažādās apkaimju skolās. Un tāpēc tāda skolu tīkla reorganizācija, kurā kaut kādas skolas tiek apvienotas, noteikti būs kaut kas, ar ko mums būs aizvien vairāk un vairāk mēs saskarsimies. Pieņemsim, šogad es redzēju, mums Čiekurkalnā ir 3 skolas, viņas ir apvienotas kopā ar 45. vidusskolu, un tad 45. ir ar tādām divām vēl filiālēm, un tās visas ar 3 skolas savā starpā, tur ir Mežaparka mazākiem bērniem, un tad ir 45. lielākie jau vidusskolniekiem, viņi jau veidos tādu nu, stipru skolu kompleksu. Un turklāt arī Poruku skola, kurā bija ļoti vāji rādītāji. Šo mēs izveicām tagad rudenī, tā kā rezultāts vēl redzēsim pēc gada vai diviem, bet kopumā tā tendence uzreiz ir pozitīva, ka vecāki grib to bērnu sūtīt tajā skolā, nevis no tās skolas ņemt tādā un vest pieņemsim uz centru skolu. Bet, jā, protams, ka tas ir tāds kompleksi pasākumi. Да, вот, может быть, такой вопрос, который, я думаю, вам будет задавать рижане, избиратели.
Вот у нас очень много работников исполнительной власти в Рижской думе. У нас есть виды с департаментс, там есть виды с парвалда. Есть атестибы с департаментс, там, как ни странно, тоже есть виды с парвалда. Да? Иногда люди путают, что одинаковое название. Чиновников много. Я не хочу сказать, что они не работают, но нужно ли еще нам привлекать аудиторов, чтобы сказали нам очевидные вещи, что у нас много автотранспорта, в том числе легкового, в центре города, с одной стороны. С другой стороны, мы понимаем, что люди в центр города не едут для того, не потому, что им некуда деньги девать, а потому, что у них есть своя надобность. Встречи, институции, которые у Рижской думы расположены, школы, медицинские учреждения. Да, вот для этого нужен нам аудитор. И почему сами структуры Рижской думы не могут сделать такой анализ? Jā, teikt piesaistīt pie Price Waterhouse Cooper, kas ir tāda starptautiska arī konsultācija auditoru uzņēmums. Viņi arī piesaista ārvalstu konsultantus, paskatīties tās labākās prakses, kā tas ir arī citās pilsētās, lai arī var mācīties no tā, kādā veidā tas ir ticis ievies, kas ir tie citi saistītie jautājumi, kas ir jārisina, un iedot arī tādus... Bieži jau arī, ka nu, mēs jau arī cilvēki iet pie kaut kā psihologa vai psihoterapeuta, lai viņam izstāstītu mūsu kaut kāds idejas, un tad tas cilvēks lociskus pasaka, ok, varbūt jādara šādu vai šādu. Viņam ir pilsētā jau projām nav sakārtots, mēs to zinām, bet tas arī varētu būt daļa no risinājuma, arī piegādes transports, un kā tiek organizēta piegāde, kurās dienas laikās ar kādiem risinājumiem, jo piegādes transports arī aizņem daļu no visa trafika, ne, bet satiksmes. Attiecīgi, paskatīties piemērus, kā šo vai tajās piemērus strādās Rīgā vai nestrādās. Par elektrotransportu. Elektrotransports arī ir kā daļa bezizmeša transports, vai ne? Tikai viņš ir ļoti mazā apjomā, tad atkal paskatīties, ko citas pilsētas daļā, lai šo elektrotransportu veicinātu. Mēs arī jau šos soļus speram, bet nu, atkal, lai to ielikt tādā lielākā apjomā, kā pāriet uz kuriem. Un noteikti sabiedriskā transporta stīklojums, un varbūt tās tieši no malas kāds labāk var pateikt, hei, jums ir, varbūt ir vajadzīgi kaut kādi... Es esmu redzējis, citās pilsētās parādās tādi sabiedriskais transports uz izsaukumu. Viņš gan ir kā taksis, bet ir kā busiņš, ka tur ir pieņems kādas vietas, kuras tur nav tik daudz iedzīvotāju, lai tur brauktu lielais autobus visu laiku. Bet pieņemsim kaut kādā punktā, ir kaut kāds tā kā... Kur viņi stāv un gaida, ka okay, ir izsaukums, viņi izbrauc aplīt un uzstājas un aizved līdz vilciena stacijai pieņems. Nu, tad citādākus modeļus piedāvāt, jo cilvēki, kas ir 20 gadus strādājuši, viņi nu, dara pa savam un mums ir vajadzīgi kaut kādi jaunāki, savādākas pieejas. Напомню, мы беседуем с председателем Комитета городского развития Рижской думы Инесса Андерсона, и речь идет о введении так называемых зон пониженной эмиссии, ну, то есть как центр города сделать более экологически чистым. И прозвучала, госпожа Андерсон, одна из идей, пожалуйста, либо успокойте, либо предупредите заранее. Понятно, что речь не идет о ближайшем будущем, там месяц-два, а скорее через несколько лет это произойдет или не произойдет, платный въезд в центр города. Рассматривается ли такая перспектива в принципе? Nu, konsultācijas un pētījuma rezultātā izskatīs dažādas variantas. Un citās pilsētās arī šāda te sastrēguma maksa ir ieviesta. Tā kā mēs pētnieki izpētīs to pieeju un piedāvās variantus, scenārijus. Tā kā šobrīd es negribu nevienu... teikt, ka tagad tā būs, bet es arī nevaru teikt, ka tā nebūs, jo to mēs redzēsim, zināsim šī gada laikā. Mm-hmm. Tādi veidi scenāriji. Varbūt tas ir pakāpeniski, mēs izdarām sākumā vienu, mēs skatāmies, hei, nē, tas nestrādā. Nu, nestrādā pilnvērtīgi, ir jāiet tālāk, jo
Jo mums ir arī svarīgi panākt kopumā tādu saucamais paraduma maiņu. Un tad, pieņemsim, ja mēs 5 dienas pārvietojamies, un varbūt ir kaut kāda diena, kurā varbūt visas dienas ir vienādas, nekad nevar zināt, vai ne, jo, pieņemsim, jo tur ir ģimene, skola un bērdās, tad tās dienas ir līdzīgas. Bet varbūt ir cilvēki, kas ir tie 20%, kuri var, nezinu, viņiem šodien nevajag obligāti braukt uz iepirkšanos centru, viņš izdomās aizbraukt ar sabiedrisko transportu, vai pastrādāt no mājām to dienu. Nu, ir kaut kādi, ka cilvēks sāk domāt, kā viņš arī pārvietojas, jo piesārņojumi jau mēs visi kopā radam, viņš jau veidojās no mūsu katra individuālās darbības. Un kaut kā, ka cilvēks to pats apzinās, tas, man liekas, ir arī svarīgi. Un vismazākais tā nospiedums uz vidi, protams, ir sabiedriskais transports, vai ja mēs ejam ar kājām, vai, tāpēc, vai mēs braucam ar velosipēdu. Tad mēs jau, pieņemsim, negribam, lai tagad domāt, ka visi cilvēki brauks ar velosipēdu ziemā. Tas par to nav stāsts, bet, pieņemsim, izbraukt ar transportu, pastrādāt no mājām, padomāt, kādā veidā es pārvietojos. Varbūt tā ir, nu, katram Par шо ей будет яподома, ари. Не всяких сомнений. Да, ну, зимой, конечно, у нас есть климатические особенности. Мы понимаем, что если летом даже те, кто ну, не является заядлыми велосипедистами, с удовольствием, может быть, прокатиться на велосипеде, ну вот в то время, в котором мы с вами говорим, наверное, все-таки массы велосипедистов не будет. Мы же должны понимать это тоже, да. Ну, а опять же, госпожа Андерсон, я помню, лет 10 назад, наверное, в Лондоне обсуждались похожие проблемы, и тоже они планировали платный въезд в центр, и ограничение въезда на территорию исторического центра автомобилей с определенным объемом двигателей. Я так предположу, что подобная идея будет и вами рассмотрена, ну, скажем, там, сверх 3 литров, 4, 5, 6. Это касается не только грузовиков, но и, например, джипов. Mēs noteikti nerunājam par aizliegumu. Es noteikti, tas nekādā veidā mēs neaizliedzam. Tas ir viens. Tā kā, to, ko mēs varētu aizliegt ar laiku, ir, ka kravas automašīnas brauc, pieņemsim, pa Krastmalu, jo mums būs Austrumu maģistrāle, lai nokļūtu līdz ostai, un tāpēc mēs, pieņemsim, aizliegsim kravas transportu par kaut kādu. Bet vieglajam transportam aizliegumu nebūs. Bet vienkārši būs jādomā, kādā veidā mēs savādāk viņus motivējam nu, nedoties centrā. Mhm. Tad, ja tam tiešām nav ļoti liela vajadzība, vai mēģināt apbraukt, ja ir vajadzīgi aizbraukt uz otru Rīgas pusi. Un es noteikti domāju, ka mums arī tā pētījuma laikā būs tiešām jāskatās, lai arī šis nav tā kā nu, kaut kā tie mēri nu, neiesi par kaut kādām vājākām arī grupām cilvēku. Un tāpēc ir jādomā, mums primāri svarīgi, lai Rīgas iedzīvotājiem un ģimenēm būtu ērti Rīgā. Un tā kā tas arī par šādu, nu, kā lai saka, šādu fokusu domājot, arī jādomā tie tālākie norises. Да. Госпожа Андерсон, может быть, такой последний вопрос. По срокам. Исследование заказано, в какие сроки оно будет проведено, когда Рижская дума вернется к рассмотрению, точнее, приступит, уже обладая данными этого исследования, к рассмотрению вопросов? Jā, tas sākotnējais plāns ir, ka tagad 6-7 mēnešu laikā tiek pētīti, veikti dati, atkopot ārvalstu pieredze, un tad tiek arī šo pētniecības uzņēmums nāks pie mums ar vairākiem scenārijiem. Tad notiks tāda gan politiskās diskusijas, gan diskusijas ar sabiedrību par to, kāda veida scenārija tiek piedāvāti, kāds ir efekts no katra scenārija, tie arī tādi modeļi, ko viņi izveidos, un pēc tam, tad, kad mēs būsim tādā ziņā savā pusē uz vienas lapas par kādu scenāriju iet runa, tad arī šis pētniecības uzņēmumam uzdevums ir domāt, kādā veidā, kā ir jāpielāgo pilsēta šādām vajadzībām. Varbūt tās ir ielas, kuras ir jātais par vienvirziena ielām. Mm-hmm. Nu, pieņemsim, kad vai tur
vai, jo tad jau arī, nu, ir, lai tur var atkal iekārtot visu pārējo infrastruktūru, kas ir vajadzīgs. Varbūt ir tā kā, varbūt ir kāda sabiedriskā transporta joslas, lai atbrīvot, ir vajadzīgi pārklādot satiksmi. Tā kā tā būs tā otrā sadaļa, un tad tikai trešā, nākamajā gadā, 23. Kad jau būs, okay, tad mēs kādi ir tie soļi, kā mēs ejam uz priekšu. Tā kā šis ir tāds ilgs, tas nebūs ātrs, bet šis ir arī, mums ir norādes no Eiropas Savienības un no vidas reģionālās ministrijas, kad ja mēs to nedarīsim, tad varbūt ar laiku arī varbūt kaut kāds sodi vai sankcijas, tāpēc tas ir... Jā, это тоже может быть на самом деле. Tas ir jādara arī lai novērst sankcijas, bet pirmkārt atcerēsimies par veselību. Man liekas, ka tas ir tas primārais, kā mērķi. О, это правда. Здоровье превыше всего. Это, безусловно, именно так. Что же, все эти изменения, конечно же, они очень важные. Они затронут большинство жителей города, поэтому с интересом продолжаем следить. Огромное спасибо, во-первых, что рассказали о том, с чего все начинается и чем все продолжится, и примерно указали сроки, когда вы вернетесь к серьезному обсуждению. Благодарим председателя комитета городского развития Рижской думы Инесса Андерсона за участие в нашем эфире. Хорошего дня. Что же, мы с Сабиком заканчиваем утро, но эфир радио «Болтком» безусловно продолжается. Впереди множество интересных программ и интересных гостей и самые свежие новости, кроме того, как в выпусках новостей на портале mixnews.lv. Оставайтесь с нами. Хорошего дня, будьте здоровы. Да. Радио Болтком.